Re! Viss ēters ir te! Eiropas komisija ir apstiprinājusi lietošanai Eiropas Savienībā Pfizer-BioNTech pielāgoto Covid vakcīnu, kas ir paredzēta aizsardzībai gan pret Omikrona apakšveidiem. Arī Latvijā šonedēļ pieejamas jaunās pielāgotās vakcīnas, tomēr interesi par tām ārstu praksēs ir visai atšķirīga. Tikmēr Covid izplatība atkal lēnām pieauga. Latvijas slimnīcās stacionēto pacientu skaits ir palielinājies līdz 268. Tie vismaz ir vakardienas dati. Vairāk par Covid izplatību un iespējām to ierobežot jautāsim Jurijam Pirevoščikovam no Slimību profilakses un kontroles centra. Labrīt! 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 Lūdzu, novērtējot epidemioloģisko situāciju, pašlaik Latvijā vasarā mēs bažījāmies par saslimstības kāpumu, tas tik tiešām arī bija novērojams, bija vairāk tūkstoši pat gadījumu dienā, pēc tam skaitļi jūtami kritās, ne tikai Latvijā, bet arī citur Eiropā. Pašlaik, ko jūs redzat un kā šī tendence, uz ko ved? Šoreiz mēs varam teikt, ka atkal sākas slimības pacelums, kas bija sagaidams, jo darbojas sezonālie faktori. Rudens iestājas, veidojas bērnu kolektīvi tagad, un ja mēs paskatīsimies, kur notiek, kuras vecumā grupas notika pēdējās nedēļas saslimstības pieauguma tendence, tad mēs redzēsim, ka tie ir tieši bērni, gan līdz 9 gadiem, gan arī līdz 19 gadiem, tā ir lielāks karta grupa dotajā brīdī. Tad saslimstība pieauga, un pēdējie dati liecina, ka par 1/5 daļu vai par 20% aizvadītajās 7 dienas bija registrēti vairāk saslimšanas gadījumi, bija arī vairāk pozitīvie testi. Faktiski katrs ceturtais tests, kurš ir veikts slimniekam, ir uzrada koronavīrusa klātbūtnē. Tas nozīmē, ka katrs ceturtais cilvēks ar simptomiem faktiski inficēts ar šo infekciju. Jā, nu skaidrs, ka viens rādītājs ir tieši slimības izplatība pēc inficēto skaita, bet otrs tas ļoti būtiskais, nereti arī sāpīgais rādītājs ir tas, cik cilvēku ir slimnīcā, cik noslogota ir veselības aprūpes sistēma. Ja mēs šobrīd analizējam datus citās Eiropas valstīs, vai varam izdarīt secinājumus, vai šoruden vēlāk pēc mēneša vai pāris mēs riskējam atkal tikt pie ļoti pārslogotām slimnīcām? Nu, teiksim, tā ir absolūti pareizi, ka mums ir divas dimensijas, kuras mēs mēram tagad risku kopējā epidemiologiskajā situācijā. Uz vienas skalas ir saslimstība, uz otras skalas ir situācija stacionāras. Un pacienti, kas ir stacionāras, kas bija minēti, dalās divas grupas pēc būtības, ir svarīgi novērot cilvēkus, kuriem ārstēšana saistīta tieši ar diagnozi COVID. Iemesls, kāpēc cilvēks ir slimnīca, ir COVID. Un šādu pacientu faktiski divas reizes mazāk nekā kopējas slimnīca esušo COVID pacientu skaits. Un šis cipars arī bija samazinājis iepriekšējās nedēļas, bet tagad mēs jau redzam, ka arī notiek mazliet stabilizācija, bet kopumā šis radītājs tagad ir pieļaujama robežā un tādas prognozes, kuras veic zinātnieki Eiropas Savienība, vairākas zinātniskas grupas, vairākas prognozes uzrada, ka vismaz 4 nedēļu laikā situācija slimnīcas strauji nepasliktināsies, bet visticamāk saslimstība kopēja turpinās pieaugt, bet situācija slimnīcas paliks joprojām stabila. Kāpēc tas ir? Tāpēc, ka ir divi faktori. Viens no faktoriem, ka daudziem cilvēkiem ir imunitāte, vakcinācijas daļa, iepriekš iegūtas vakcinācijas daļa, kura joprojām ļoti labi pasargā no smagām slimības formām. Un no otras puses arī, ka omikrons nav tik kaitīgs veselībai, kā bija iepriekšējie varianti, bet tomēr pie masveida saslimšanas, jo būs daudz saslimuši, tas nozīmē, ka joprojām būtu skārtas riska grupas, un riska grupas mēs personas, kuras pieder riska grupai, vislabākais aizsardzības veids ir vakcinācija. Vakcinācija šogad ir tagad ir pieejama, kā bija minēts, aktualizēta vai pielāgota vakcīna, tā mēs nevaram šo vakcīnu nosaukt par kaut kādu jaunu. Tehnoloģijas palikas iepriekšējas, nekas nav mainījies, tikai mainījies sastāva pavisam nedaudz papildināts sastāvs ar esošo cirkulējušo omikronu variantu. Tad iepriekšējā sastāva papildināts ar šo jaunu variantu un dot labu aizsardzību. Sakiet, vai pašlaik šis papildinātais, jūs jau arī iesākāt pielāgotās vakcīnas variants, vai tas būtu pie pašreizajā
slimības attīstības gaitas pie tendences, tas modelis, kāds ir ieteikts noteiktām riska grupām vakcinēties, ir pareizs, pietiekams, vai mums tomēr nu, jāmēģina atkal spiest uz tādu plašāku cilvēku masas apzinīgumu un to revakcināciju vai imunitātes aizsardzības papildināšanu tomēr veikt arī plašāk, skatoties uz rudeni? Jā, protams, ka vakcinācija būtu ieteicama visiem, kuri negrib slimot, jo ar laiku imunitāte pazūd. Diemžēl šai infekcijai vakcīnā nepasargā uz visu mūžu, vīrus mazliet mutē un pielāgojas esošai imunitātei, tāpēc ir nepieciešama pielāgota vakcīna. Tātad vakcinācija ieteicama visai sabiedrībai, bet stingri ieteicama personam, kuram ir risks slimot smagi un kuriem ir liels nāves iznākumu risks. Pie šīm grupām pieder imunsupresētas personas, cilvēki, kuri atrodas sociālās aprūpes centrus un arī personāls, kurš tur strādā, seniori vecuma no 65 gadiem, tas par īpašām riska grupām, veselības aprūpes personāls, cilvēki ar kroniskām saslimšanām un arī grūtniecis. Šeit mēs runājam par to, ka šim cilvēkiem vakcinācija ļoti stingri ieteicama, bet visai sabiedrībai arī būtu ieteicama. Un tagad vakcinācijas schēma pavisam vienkārši. Mums nevajadzētu skaitīt kaut kādas iepriekšējās potes, kas bija agrāk. Mums vajadzētu vienkārši zināt, ka tā ir apmēram sezonālā vakcinācija, līdzīgi kā gripa. Vajadzētu saņemt vienu poti. Un tikai gadījumā, ja cilvēks agrāk nav bijis vakcinēts nevienu reizi, un tagad tomēr izdomāja, kā vakcinācija vajadzētu pasargāt sevi, un šajā gadījumā ir veicamas divas potes. Tas ir pamat vakcinācijas kurs, bet neraugoties uz citām iepriekš saņemtajām potēm, kā pie sezonālās vakcinācijas, viena pote būtu pietikama un dos aizsardzību arī pret jaunu cirkulējušu vīrusu omikronu. Jā, vakcīnas ir pierādījušas savu efektivitāti pavisam īsi, bet tomēr sarunas noslēgumā es gribēju jums lūgt prognozēt gripa. Nu, praktiski divus gadus par to esam gandrīz dzirdējuši ļoti maz šogad. Kādas prognozes? Sakarā ar to, ka visa pasaule faktiski vairs netiek veikti tik stingri pasakumi, kas bija iepriekš, maskas lietu mazāk, maisēdes, nu, visi tie lockdowni atcelti, gripai ir visas iespējas izplatīties. Mēs to arī redzējām pavasarī. Pavasarī negaidīti vēlu bija novērots gripas pacilums. Tieši pēc pasākumu atcelšanas bija šis vilnis, un tas nozīmē, ka tagad faktiski sabiedrība arī nav pasargāta ar nefarmacētiskiem pasākumiem no gripas izplatīšanas. Nu, arī tātad pašiem jātur... Dati no dienvidpus... Jā. Pašiem arī jāsako līdzi noteikti un arī jāizmanto tās iespējas, ko piedāvā attiecīgi arī iespējas vakcinēties pret gripu. Paldies, Pierevoščiko kungs, mums šobrīd, diemžēl, ir jābeidz, bet skaidrs, ka katram šis modelis un formula nemainās. Katram jāsako līdzi savai veselībai un diezgan atbildīgi arī jāpieiet jautājumam par šādām infekcijas slimībām kā Covid un gripa. Paldies par sarunu. Paldies, lielas.